Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs, un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstāda programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Viedtālrunis un mājas darbi. Jau kādu laiku draudzene lūdz pielikt šo gleznīju. Neticēsiet, bet ar viedtālruņa palīdzību tas būs vieglāk. Jāsāk ar nagliņas iesišanu, bet tam telefonu neizmantojam. Kad nagla iesista, uzkarinam glezniņu izmantojot līmeņrāžu aplikāciju. Vēl draudzene saka, ka glezniņai blakus varētu nolikt grāmatu plauktu. Bet pirms to darīt, labāk pārliecināties, kā tas izskatīsies. Un iedomājies, viedtālrunis man to var parādīt. Vienlaikus es visu laiku domāju par to, ka šo varoņdarbu taču var arī nofotografēt un parādīt draugos. Komentāri garantēti. Nu ko, viss izdarīts, bet man ir ideja. Ieslēgšu telefonā celtniecības trokšņus un mierīgi palasīšu sportazītes. Tiekamies nākamreiz! Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos. Latvijas mobilais telefons.